Ūdens līmeņa kāpums stājies un nu plūdu skartajā Augšdaugavas vasarnīcu ciematā sākt ūdens atsūknēšana. Maļutkos valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests palu ūdeni atsūknēja jau otro dienu. Daudzas ēkas ciematā aplūdušas līdz pat logiem, bet siltumnīcām un lapenēm virs ūdens ir tikai jumti, žogiem redzam vien pāris centimetru. Šim ūdenim nav iespējas vairs nekur aiziet. Viņu no vienas puses aizsargā dambis, un tikai tad, kad ūdens līmenis nokrītās vairāk par 2 metri Daugavā, tad vasarnīcu kooperatīvs var attaisīt vienu savu aizsargu barjeru, caur kuru nolaist visu ūdeni. Tas ūdens daudzums, kas ir pieplūdis klāt, ir vismaz 10 tūkstoši kubikmetru, kas ir nepieciešams atsūknēt. Kādus postījumus un zaudējumus plūdi radījuši, apzināt varēs tikai tad, kad ūdens būs atkāpies. Un iespējams, līdz tam jāgaida būs vēl vairākas nedēļas. Tikai tad varēs runāt par to, kā zaudējumus kompensēt.